Es esmu Foksa. Es esmu Foksa. Labs sākums. Tropico Milano firma man ļoti patīk. Es esmu pārsteigta par to, cik šis tonālais krēms patiesības mirklis. Es esmu fokusā. Čau, mani mīļie, un esiet sveicināti jaunā video. Šīs zaķa austiņas var nozīmēt tikai vienu. Es taisos krāsoties, bet es vakar izdomāju, ka tā kā man ir ļoti, ļoti daudz jaunas kosmētikas, kura tā vien gaida, lai es viņu pamēģinātu. Es vakar Instagramā uztaisīju aptauju ar jautājumiem, kādus kosmētikas produktus man izmēģināt, jo man ir vairāki jauni produkti no vienas kategorijas, piemēram, primeris, piemēram, lūpu krāsas, piemēram, pūdras un tā tālāk un tā joprojām. Tāpēc es uztaisīju vakar Instagramā aptauju. Un rezultāti, godīgi sakot, mani vispār nepārsteidza, bet kopumā izskatās, ka visvairāk jaunu produktu, ko mēs mēģināsim, būs tieši no Kiko Milano, kas mani neapbēdina, jo Kiko Milano firma man ļoti patīk. Jā, ja tu esi jaunpienācējs, welcome, es priecājos tevi redzēt, es ceru, ka tu paliksi un abonēsi manu kanālu, un es domāju, ka mēs varam sākt. Un, protams, kā sākam, sen es neesmu spēlējusies ar labs sākums. Mani mati pašlaik izskatās diezgan traki, jo es tikko izņēmu kalēju silks matrūli, bet es negribu vēl ķemēt šīs te lokas, lai viņas pagaidām pastāv. Nu, šo procesu jūs jau zinat. Primeris, pūderis, nedaudz acuēnis. Man, diemžēl, nav nekādu jaunu acu ānu, tāpēc es domāju, ka šo daļu mēs izlažam un tiekamies tad, kad es būšu pabeigusi acis. Tātad, acis es esmu pabeigusi, principā te nekas nemainās jau daudzu gadu garumā. Man vienkārši patīk uzklāt brūnas acu ānas, jo tā tas izceļ manas acis. Un man šķiet, ka izskatās vislabāk, bet, nu, šis process man vienmēr aizņem kādas, nu, varbūt 10 minūtes, jo man patīk pakāpeniski uzklāt šīs te brūnās acuēnas no gaišākā toņa uz tumšāko. Dotajā brīdī es izmantoju divas mazās paletes, kuras patiesībā var iegādāties par ļoti patīkamu cenu. Viena ir šī no Catrice Cosmetics 5 in a box, šādi te toņi, es principā izmantoju šo te, to var redzēt, un es izmantoju arī šo te, kā arī man patīk šī te paletīte no NYX, uz PP01 Form Neutrals, var redzēt, ka es izmantoju principā šo te tonīti un šo te tonīti. Sistēma ir tāda, ka es sāku ar pavisam gaišo, kas ir šis, kas ir praktiski beidzies, lai būtu tāda kā bāze. Tad es turpinu ar tonīti, laikam tas, es domāju, tas ir vai nu 1 vai 6, kas arī ir visgaišākais no šīs paletes, un turpinu ar šo. Un, piemēram, ja man ir kāds pasākums, tad es dažkārt vēl uzklāju šo te toni, bet, nu, tas ir diezgan reti. Lai gan, man ir viens pasākums rīt, tad es domāju, ka es varētu arī uztaisīt tumšākas acis, lai gan pasākums ir 11. Pa dienu, varbūt arī tomēr nē.
Un, jā, acu ēnu uzklāšanai es izmantoju šo te otiņu no NYX. Man gan ir nonācis viss uzraksts, tāpēc man ir grūti spriest, kura tā ir, bet viņa ir šāda. Ļoti labi rekomendēju un iztušēju es acu ēnas ar šo te otiņu no Nancy Blending Eyeshadow. Tas attiecās uz manām acu ēnām, nekā jauna nav. Tālāk jau būs nedaudz interesantāk, tālāk mēs testēsim jaunu produktu. Es vakar ieliku Instagram storijos trīs primerus. Viens ir no Benefit, otrs ir no Kiko Milano un trešais ir no Soap & Glory. Un pārliecinoši uzvarēja Kiko Milano, tā kā mēģināsim šo te ilgtspējīga matējošo un vakara sejas bāze, šādi te izskatās. Es centīšos visus produktus pievienot video aprakstā. Šāda te. Ļoti patīkama smarža. Wow! Man patīk želejveidīgie primeri, teikšu, kā ir. Vai viņa nomaskēs visas manas poras? Un vai es palikšu matēta dienas garumā, to mēs redzēsim. Bet īsnībā šodien ir diezgan laba diena, lai tev pārbaudītu, jo es principā visu dienu taisos filmēt. Tāpēc jā. Pirmais iespaids ir... Man patīk. Primeris mums ir uzklāts, tālāk es gribu pamēģināt jaunu... izgaismotāju, un man arī bija divi varianti, bija Kiko un NYX. Kiko, tātad, Kiko bija šis te, un NYX bija šis, un jau atkal uzvarēja Kiko, par ko es īstenībā ļoti priecājos, jo šādu toni likt zem tonālā krēma varētu būt riskanti, ņemot vērā to, ka viņš ir rozīgs, un kā jūs redzat, man apakštonas sejai dažās vietās ir sārtumi, tāpēc jā, es priecājos, kad uzvarēju šis produkts. Es domāju, ka sāksim ar mazumiņu. Uzklājās! Un iztušējās ļoti patīkami. Es esmu pārsteigta par to, kā šis izgaismotais jūtas uz sejas, jo man vispār nav sajūta, kad man liekas, ka šajā produktā varētu arī nebūt eļa, bet kopumā jā, uzklājot šo te izgaismotāju, sejas āda jūtas ļoti matēta. Mēs testēsim šo te arī tonālo krēmu Full Coverage 2-in-1 no Kiko Milano tonītis VB15. Tolīt nomazgāsim sūklīti, izmazgāsim un tad testēsim. Nu tā, sūklīts. Mans mīļākais sūklīts no Real Techniques ir tīrs. Īstenībā man ir vēl viens sūklītis no Kiko Milano, bet es neriskēšu testēt jaunu tonālo kopā ar jaunu sūklīti. Testēsim tikai tonālo krēmu ar pārbaudītām vērtībām. Varbūt to ar jums kādā citā vlogā. Bet kopumā jā, lai uzklātu tonālo krēmu, es izmantoju šādu te otiņu. Viņa ir jāmazgā, es zinu. Viņam nevajag otiņu, laikam. Jā, man ļoti patīk šāds te aplikātori. Kuram tonālajiem vēl ir šāds? Man liekas, ka Clinique. Īstenībā tas bija ļoti labs tonālais. Īstenībā izskatās, ka ar toni es esmu trāpījusi, bet tomēr man gribētos viņu izsmērēt. Tonālais ir ļoti biezas konsistences, bet iztušējās ļoti viegli. Nu tā, ziniet, ko es jums teikšu?
Es esmu pārsteigta par to, cik šis tonālais krēms iztušējās, ņemot vērā to, cik viņam ir bieza konsistence. Un es esmu pārsteigta, cik minimāls daudzums ir uz sūklīša, respektīvi viss ir iesūcies sejas ādā. Un sejas āda ir ļoti matāta. Tā, super! Konsīleris man jauns nav, teorētiski man ir. Tas ir šis te no NYX. Nē, te nav. Es domāju, ka šeit būs konsīleris, bet nē, šeit ir izgaismotājs. To noteikti varbūt pamēģinās. Izgaismotāju es esmu uzklājusi. Izgaismotāju. Nevar pārunāt šodien. Uzklāju arī konsīleri. Tas ir šis te no IT Cosmetics by Under Eye Full Coverage Anti-Aging Waterproof Concealer. Concealer. Tonīts Light Natural. Ļoti, ļoti, ļoti labs. Un ļoti, ļoti ilgi es viņu jau lietoju. Šitā tūbiņa. Es īsti nezinu, cik viņam ir cena, bet pietiek ļoti ilgam laikam, kas tā noteikti nav ar citiem konsīleriem. Un jā, tagad es gribu uztaisīt kontūringu. Gribu, lai mana seja izskatās struktūrētāk. Un te es ieliku aptauju Instagramā. Cīņa bija starp Nixu un Kiko Milano. Un uzvarēja Kiko Milano. Es īstenībā biju pārsteigta. Es domāju, ka Nix uzvarēs, bet nu labi. Šāds te. Patiesībā es īpaši nepārdzīvoju par Nixu, jo nepārdzīvoju par Nixu, jo šo produktu es zinu. Man patīk, ka ar šo var uzklāt ļoti tievu līniju. Patiesības mirklis. Nu tā, es esmu sapratusi, ka ar šo produktu viennozīmīgi ir jāstrādā ātri, jo es mazliet nogaidīju un es neteiktu. Es neteiktu, ka šis produkts ļoti viegli iztušējās. Šis produkts viennozīmīgi ir labs, bet ar viņu ir ātri jāstrādā. Un jā, es pēc... Man patīk, kad es esmu uzklājusi visu uz sejas. Man patīk notarīt lūpas, jo man ļoti nepatīk, kad ir pūderis uz lūpām. Tā, tālāk mums bija cīņa, divu pūderu cīņa, viens ir šīs te no Baiteri un otrs ir šis te no Soap & Glory One Heck of a Blot un vinnēja šis produkts. Īsnībā es izdomāju to, kad otru pusi varētu mēģināt piepūderēt ar šo te. Pieredze gan rāda, ka nekas labs no tā nesanāk, bet nu. Lai gan, tur, kur es uzklāju pūderi ar šo te pārklājums, var redzēt, ka produkts tā kā vairāk nofiksējās. Nu, redzēs. Bronzeris man ir tikai viens jauns, ko pamēģināt. Tas ir šis te bronzeris no Hoola, no Benefit. Zinu, ka daudz dievina šo te pūderi. Pareizāk. Wow! Ārpār, cik pigmentāts. Tā, un parasti, lai mans kontūrings būtu izteiktāks, es paņemu ar pūderi un šeit, tā kā,
nosinu šo te līniju. Tā, nu ko es varu teikt par bronzeri? Viņš ir foršs, bet viņš, ar viņu ir jābūt ļoti, ļoti, ļoti uzmanīgiem. Tālāk. Uzacu produkti, kas attiecās uz uzacu produktiem. Cīņa bija starp šiem diviem produktiem, NYX un Lime Cream, un uzvarēja NYX. Bet pirms es izmantoju šo te skropstu uzacu tušu, es iezīmēšu uzacstiņas. Uzactiņas ir iekrāsotas, es izmantoju šo te uzacu zīmuli Nokiko, kāds pārsteigums tonītis 04, un mēģināsim šo te uzacu tušu no Nixa. Es gan uzreiz redzu, ka viņš diemžēl nederēs, jo tonis ir gaišāks nekā man uzacis. Tāpēc mēģināsim tomēr Lime Cream. Tā, šitā ir vairāk kā līme, kuru es domāju, ka ir jāuzklāj kā pēdējo, tāpēc es paņemšu savu iemīļoto uzacu tušu no Rival Me, kas maksā 3 eiro, bet man ļoti patīk. Tā, ko es varu teikt? Šīs produkts ir labs, bet man ir nepareizs tonis, savukārt šīs produkts būs labs meitenēm, kurām ir biezas uzacis. Biezas tumšas uzacis pašas no sevis. Bet kopumā ir ok. Un tad pēdējais, ko mēs šodien mēģinām, ir lūpu spīdums. Bija cīņa starp divām matētām lūpu krāsām un starp šo spīdumu no Kiko, kas teorētiski palielina lūpas. Un kā jūs domājat, kas uzvarēja, protams, šīs produkts? Bet jā, es esmu pārsteigta, ka tonis ir transparent, bet nu, viņš taču ir balts. Nu labi, es kļūdījos, viņš ir caurspīdīgs. Tā kā jā, paskatīsimies, kā manas lūpas jutīsies pēc burtiski 5 minūtēm. Bet tas, ko es uzreiz varu pateikt, neviens produkts nav līdzis vilties, ja neskaita to, ka šim nav pareiza krāsa. Bet nu nekas. A, nē, ziniet, kas man vēlreiz atcerējos? Man ir šāds te supersetters no Benefit, un es gribu viņu pamēģināt. Un izsmidzināt 8 cm no sejas, nu. Paskatīsimies. Te nu es esmu pāris dienas vēlāk, lai sniegtu jums savu fināla verdiku par kosmētikas produktiem, kurus es pamēģināju. Patiesībā ir pagājušas pāris dienas, kopš es testēju šos te kosmētikas produktus, un pašlaik es jau esmu izrediģējusi šo te video. Un ja sākumā es ļoti pārdzīvoju, ka man neizdevās sniegt savu atsauksmi tās pašas dienas beigās, tad īstenībā tagad es priecājos, ka es šos kosmētikas produktus esmu mēģinājis visas nedēļas garumā, un es varu sniegt tiešām tādu reālu atsauksmi. Liekas, es pat esmu par šo runājusi, ka nevienmēr pirmais kosmētikas tests atbilst manam gala viedoklim par produktu, tāpēc es priecājos, ka man patiesībā izdevās šos te kosmētikas produktus pamēģināt vairākas reizes. Un ko es varu teikt?
Es esmu sajūsmā par šiem te produktiem, par visiem. Es domāju, ka manā kosmētikas maciņā būs lielas izmaiņas. Es gribu iekļaut visu šos produktus savā ikdienas kosmētikas make-up rutīnā. Un kopumā, jā, visvairāk es esmu starā par primeri, par tonālo, par pūderi un par setting spray. Mazītiņā problēma ir tā, ka daži no šiem produktiem Latvijā nepārdodas, bet nu... Ar to mēs pārdzīvosim un izdomāsim, kā atrisināt šo situāciju. Bet kopumā es esmu ļoti pārsteigta tieši par šiem četriem produktiem, par kurus es tikko nosaucu, jo tajā dienā, kad es uzkrāsos, es visu dienu filmēju, man bija jāizbrauc pa darīšanā, man sanāca tāds labs 12 stundu tests. Ziniet, kas ir? Man bija jāpiepūderējās vienu vai divas reizes. Un tas priekš mana kombinētā slash taukainā ādas tipa ir vienkārši fenomenāli. Es esmu tiešām pārsteigta. Tas pūderis no Soap & Glory, viņš ir fenomenāls, tiešām, un setting sprays arī. Tā kā es esmu patīkami pārsteigta par visiem šiem te kosmētikas produktiem, noteikti viņus iesaku, ja sevišķi arī tev ir kombinēts slēžu taukājums ādas tips, es domāju, ka arī tev šie te manis testētie produkti patiks. Paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video, un tiekamies jau pavisam drīz. Atā!